Labdien, Latvijas sporta līdzekļi! Sveicināti pēcgaršā, pēc Latvijas izlases spēles pasaules kausa ceturdaļfinālā. Šoreiz ļoti, ļoti sāpīgā pēcgaršā, un nevis tādēļ, ka ciesta milzīga sakāve vai kaut kas ļoti, ļoti slikts noticis, bet kurš vienkārši tādēļ, cik ļoti tuvu bija uzvara. Mani sauc Rolands Eliņš, no portāla sportcentris.com. Kopā ar mani ir basketbola treneris Kārlis Mužnieks un bijušais ASK menedžeris Ģirts Kalniņš. Sveicināti, kungi! Paldies par pieslēgšanos! Sveiks. Nu, droši vien grūti šobrīd uz ko citu fokusēties, kā tām pēdējām sekundēm uz Dāvija Bertāna tālmetienu pie mīnus divi. Ģirts, varbūt nedaudz literārās dotības izmantojot, ko tajā brīdī domāju, sajūti, kas bija galvā? Nu, zini, tajā brīdī tieši neko, droši vien jāsaka, pēc tam bija tāda, nu, šausmīga, sāpīga sajūta, tāpēc ka godīgi sakot, redzot šo spēli, kā viņi aizgāja mīnus 14, kad tas mīnus 14 tika sasniegts ceturtās ceturtdaļas kaut kādā ceturtajā minūtē. Pie tā fiziskā spēka auguma pārsvara, kas mums bija pretī, un pie tā, ka mums bija reāla rotācija ar septiņiem ar pusi spēlētājiem, nu, astoņiem, jā. Nu, nē, pat septiņiem, es teiktu, jā. Tad jāsaka, ka ir forši, ko mēs esam sasnieguši. Tas ir kaut kas neticams, bet, protams, jau nu, ļoti gribējās, lai tas pēdējais iekrīt. Bet, nu, kā es teicu, laikam bišķi par tālu atlaidām, un tas droši vien bija likumsakarīgi, ka tas fiziskais spēks bija iztērēts tik daudz, ka pēdējam metienam, nu, teiksim, nesanāca kaut gan. Protams, tur var diskutēt par to, ka varbūt varēja varbūt iet tā. Priekš varbūt varēja iet līdz galam. Nu, to tagad nebeidzam, droši vien cidās viss, teiksim, jo tur bija kaut kādas vēl dažas sekundes un kā varēja tas izvērsties, bet Dāvim nav ko pārmest. Nu, viņš bija šodien lielisks, dabūja labu metienu. Distance bija pietiekami viņam piemērota. Tā nebija, tur nebija metiens no centra. Viņš metis un iemetis arī šodien. Nu jā. Nu, kā teikt, paliks tāda skumja, bet palika arī cerības, ka mēs vēl neesam pateikuši pēdējo vārdu Olimpisko spēļu sakarā. Nu, jau kurā gadījumā Olimpiskā spēļu kvalifikācijas turnīrs mums ir kvalificējušies, un pat šajā turnīrā, gribot, negribot, vēl būs divas spēles, kurās pateikt savu pēdējo vārdu. Cik tās svarīgas, tas jau droši vien cits jautājums. Kārlī, varbūt jums par šo pēdējo uzbrukumu, jūsuprāt, treneris Luka Banki ir neapmierināts ar Dāvija metienu? Vai viņš Nu, uzskata arī, ka tas bija? jā, tās beigas bija tāds ļoti interesants, jo Vācijā mūsu komanda guva nu, caurgaļā divus punktus. Es domāju, ka Vācijas treneris ņems minūtes pārtraukumu. Bija tās 30, cik tur palikuši 34, laikam, sekundes apmēram līdz beigām. Jo parasti tādos brīžos treneri ņem minūtes. Man liekas, ka bija vāciešiem vēl minūtes pārtraukums, ka viņi nebija viss tā kā limiti izsmēlus. Bet viņš neņēma to minūtes pārtraukumu, līdz ar to bija grūtāk sagatavot aizsardzību, nu, ja runāt par mūsu komandu, bija grūtāk sagatavot aizsardzību, un bija grūtāk arī prognozēt to uzbrukumu, kas būs pēc aizsardzības par tām 7, 8 sekundēm, kas mums būtu palikusi. Līdz ar to, protams, tur tā bija tīrā improvizācija, tur nebija nekas sarunāts, kurš bija tuvākais, kurš paķēra to bumbu pēc izcīnītas bumbas, tas gāja uz priekšu un centās apdraudēt grozi, ja? Un tā sanāca, ka Dāvis bija tuvākais un viņš devās uz priekšu pār laukumam. Nu, protams, viņš ir metējs, kas var iemest arī no jebkuras situācijas, no 10 metriem, no 8, no 9, tur pussagatavots metiens. Tas bija tāds, nu, kā teikt, viņa ne tipiskais metiens, bet tādus arī, kāds viņš dažreiz gūst, tāds, kā var teikt, tāds, nu, kā mēs sakam, ja pusdūlos tāds metiens, kurus viņš realizēja. Un tāds viņš bija, nu šoreiz neiekrīt. Bet, nu, protams, ja mēs tā kā treneris būtu noteikti Banki ieņemt, ja Vācis treneris būtu paņēmis minūtes pārtraukumu, viņš noteikti teikt, mums jāizcīna bumba, jānogādā tur bumba Žagaram, kurš vislabāk, visātrāk var pārvest bumbu nu, no aizsardzības uz uzbrukumu, un pārējiem ir jābūt labās metienu pozīcijās, vai zem groza, vai uz 3 punktu metieniem, un tad ir jābūt tai piespēlē vai kam, jo tomēr tās nosacīt 6-7 sekundes ir diezgan labi, nu, pietiekošs laiks, lai izveidot to.
Bet, nu, es, kā jau pieminēju, nebija laiks to izrunāt, jo nebija šie minūtes pārtraukumu sagatavot. Un tas uzbrukums, protams, bija tās tīrā improvizācija. Tā kā, nu, es domāju, ka no tās improvizācijas mēs paņēmām diezgan, nu, nevar teikt, pašlabāko risinājumu, bet normālu risinājumu. Nu, pie mīnus divi bumba bija pie mūsu labākā tālmetienu metēja. Jā. Viņš izmet varbūt ne pašu sagatavotāko metienu, bet tādu metienu, ko viņš dažreiz arī realizē. Tā. Jā, šeit sveicinu mūsu kompānijā arī sportscentra žurnālistu Tomu Malmeisteru. Vairs ne no Āzijas, kā saprotu, vai ne? Jau esi pie mums? Esmu pie mums Rīgā neilgi mājās, jā. Tāds neizgulējies izsities. Nu jā. bija pagaršs ceļš un viena naktas tagad ir bijusi Latvijas zonā. Tā kā ir kā ir, bet ir labi. Tā cilvēcīgi pavaicāja, kā tagad ir no televizora skatoties un salīdzināt ar klātieni. Nu, televizorā var labāk redzēt, teiksim, laukumu, viss izspēles. Mēs jau esam aiz groza, tad nevienmēr visu var kvalitatīvi redzēt, kā viss tas uzbrukums tiek izspēlēts. Var vairāk redzēt nianses, kas notiek uz soliņa, kurš kuram sabļauj. Bet, teiksim, no tādas spēles ritējuma viedokļa, protams, no centra kamera ir bišķiņ labāk. No spēles ritējums mums laikam jau šī čempionāta gaitā nedaudz iepazīts, nokļūstam tādos nelielos iedzinējos, bet uz robežas ap 10 punktiem, ka spēle tūlīt var aiziet prom, bet saņemamies aizsardzībā nokrampējumu, atspēlējamies, no šoreiz nedaudz pietrūka. Varbūt nestoties tikai uz to pēdējo tālmetiem, tas tiešām labsirdīgi, teiksim, 50-50 variants, bet spēle kopumā ģirds, es domāju, varam būt ļoti apmierināti, ko mēs parādījām par Vāciju. Protams, ka mēs varam būt apmierināti. Protams, ka mums jāsaprot, ka mums ir rezerves arī spēlētāju ziņā vēl, kur izkrit veselības pēc. Ja? Un, protams, arī šis turnīrs parādīja, ka jābūt šim dziļajam soliņam un eksperimentēt ar spēlētājiem. Tev to jābūt pārliecībai, ka tu varēsi izmantot visu 12 turnīru gaitā, nu labi 11. Ja? Līdz ar to tā būs laba mācības priekšdienām. Īsti jau nav ko pārmest, ko mēs varam pārmest. Mēs esam pasaules astotniekā, mēs gan vienu metienu attālumā no Parīzes olimpiskajām spēlēm. Nu, es domāju, lielākā daļa izlašu ņemt tādu situāciju, ja viņiem piedāvāt vienu metienu pēdējā uzbrukumā, lai tu tiktu uz olimpiskajām spēlēm. Tā kā, jāpārdzīvo. Jāpārdzīvo, protams, atkal atgriežos pie turnīra formā, nu tā, nu, man liekas, tās rītdienas un vispār spēles par tām neiedzīgajām vietām, 5., 8., tur 9., 12., tad tur viss ir skaidrs, nu es īsti neredzu nepieciešamību. Līdz ar to, nu, par 9., 12. Nespēlē, par 5., 8. Par 9., 12. vairs nespēlē, tas tikai 5., 8. varas tur īsti nepieciešamību neredzu, ja vien tur neizšķirtos tiešām kaut kāda vēl arī šī olimpiskās automātiskās ceļzīme. Līdz ar to šobrīd viņi neizšķirās, bet nu labi, kā ir tā ir. Nu, tikpat muļķīgi es būtu arī šobrīd FIBA-i šīs spēles atcelt turnīra gaitā pateikt. Nu, ziniet, mums tomēr tur olimpiskās ceļzīmes vairs neizšķiras, tad, nu, piedod, atcelsim. Protams, šobrīd es pieļauju spēli jau rītdien starp citu. Izlasē nebūs daudz laika atgūties ne fiziski, ne arī psiholoģiski. Kārli, cik jūsuprāt būs sarežģīti noskaņoties šai it kā vairs nesvarīgai spēlē, bet tomēr pasaules kauss, Itālija, spēle pa vietām, nu tā nav gluži ikdienas spēle arī vairs. Nu, es domāju, ka dabām, nu, protams, mūsu komandai būs īpaši grūti noskaņoties, jo tomēr Itāļi tika sagrauti un tur viņiem nebija nekā emocionālā un fiziskā pārslodze. Jā, es domāju, mūsējiem noteikti šodien bija fiziskā un emocionālā pārslodze un, protams, kad treneri noteikti rītā iesaistīs visas rezerves un spēlēs ar visiem 12 spēlētājiem līdzīgi sadalot laiku visiem un apmēram, nu, kā būs, tā būs. Nu, nevis tur cenšoties, tur tā kā šodien jātur. Izmantojot tos spēlētājus, kas ir labāki un kuri gatavi. Un to jau mēs redzējām, ja, kad ceturtajā daļā, kā mēs iesaistījām kaut kādas rezerves, tā spēle pajuka, ja, un ceturtās sadaļas sākumā. Un viņa aizgāja vadībā uzreiz, un līdz ar to treneri uzreiz sašaurināja, ka rotācija sāk spēlēt ar
tiem uzticamiem spēlētājiem, kas nes to rezultātu un ar kuriem var uzvarēt, kas ir arī pareizi. Tā kā es domāju, šī spēle būs nu, tāda, ka visi var parādīt savas labākās īpašības, un tas arī ir vajadzīgs, ka tiem spēlētājiem, kas mazāk spēlējuši, lai viņi sajūtu to kompetenci un pieredzi šādu veidu sacensībās, un es domāju, ka mums kā skatītājiem vienkārši vajag izbaudīt mūsu izlases, mūsu spēlētājs, mūsu panākumu, kurš ir neapšaubāms arī neskatoties uz to, ka mēs zaudējam, un šodien gribas tā kā mazliet jā, paskumt, jā, bet nu, tādī pašā laikā, nu, es domāju, nav par ko skumt, jā, es domāju, ka šodien mūsu izlase izdarīja visu, jā, Šreders gribēja ļoti palīdzēt mūsu izlasei, bet nu, tomēr ar to bija pamaz, lai mēs uzvarētu. Jā, par Šrederu vēlējos pajautāt viedokli, vai viņam šī bija melnā diena, vai tomēr šeit jāliek visi plusiņi Latvijas izlases aizsardzības, tā teikt, groziņā? Nu, pirmo darbu izdarīja Latvijas aizsardzība. Tālāk jau bija viņa melnā diena. Es teiktu savādāk. Tas, ko mēs izdarījām pirmās ceturtdaļas sākumā, ka mēs to uzlikām to aizsardzību tādu, ka es domāju, ka tur arī kaut kāda pārliecība pazuda, jo viņš jau uzreiz mēģināja sākt dragāt un iegūt kaut ko un līdz ar to es teiktu, mēs viņam pilnībā, ja tā laikam var teikt, palīdām zem viņa ādas un tad viņš mēģināja kaut ko izmisīgi turpināt pierādīt un jo vairāk viņš to mēģināja, jo smieklīgāks viņš palika. Nu, nebūtu atgriezies ierindā šis jaunākais Vāgners. Vēl man būtu daudz jautājumu, vai Vācijas būtu šo spēli uzvarējuši. Nu, par šreizēju domājot, oj, es atvainojos, gribēju kaut ko turpināt, vai? Nē, pavisam vienkārši faktu atzīmējot par to netienu skaitu, Šreders skaidrs Vācijas lielas izlases līderis, liela zvaigzne, bet šajā turnīrā viņš nevienā mačā nebija izmetis vairāk par 19 metieniem. Šodien, kad atklāti nekrita, viņš meta 26. Nu, tas apliecinā par Šreders runājot, tur ir divi aspekti. Nu, mēs visi zinām, ka Šreders nav īpaši labs metējs, ja? Mēs visi zinām, ka Šreders nav īpaši labs aizsargs. Un Latvijas izlases, protams, tā taktika bija abās laukuma pusēs, jā. Protams, tā bija viņu treneru kļūda, ka viņi uzlika sekt Šrederu uz Žagaru, kas spēlē visvairāk to pick and roll, līdz ar to sanāk, ka Šrederis es laiku mismačā zem grozi cīnās tur ar gražuli vai kaut ko tur, no dažreiz viņš tur norotējas stūri. Un, protams, Šrederis uzreiz, nu, kā teikt, viņš tika sodīts tajā aizsardzībā un, protams, viņš bija diskomfortā, ka viņš visu laiku tur kaut ko cīnās, ja kaut kādu garo grūstās, kas viņam nepatīk. Uzbrukumā skaist pret viņu mēs klai provocējām, nu, tur no sākuma sēdus kuruc viņu, bet, nu, klai provocēja, nu, met, ja tu var iemest, tad tu var uzvarēt, apmēram, nu. Nu, protams, ka tas radīja viņu nervozi, varbūt vēl kontekstā to konfliktu ar viņu treneru, viņam tā psiholoģiskās stāvoklis nebija tas labākais, jā. Un līdz ar to tā spēle pilnīgi pajuk, nu, gan komandai, gan viņam, un tā komanda pilnīgi ar viņu laukumā apstājās, un to varēja tipiski redzēt ceturtajā ceturdaļā, kad uzsāk spēle bez Šredera, tā komanda aizgāja, Vācu komanda pilnīgi aizgāja, nu, kad viņi uzlika to bongo spēlēt aizsardzībā pret Žagaru, jā, un tad to izrāvienu uztaisa. Bet šeit ir tas Latvijas izlases spēks, kas parādījies, ka mēs, piemēram, un arī treneru kompetence un tāda autoritāte, kad, piemēram, banki nolika spēlē mūsu uzvarā Šmits pēdējā ceturtdaļā malā un komanda labi spēlē, un Šmits vispār neizgāja laukumā. Nu, mēs atceramies šo spēli, jā. Tad Šreder, Vācu treners, jā, nu, Francūzs, viņš nevarēja nolikt malā. Viņam bija jālaiš viņš atpakaļ, kaut gan komanda aizgāja pus 14, ļoti labi uzlika viņu atpakaļ, un komanda aizgāja atkal lejā, sāk statiski spēlēt uzbrukumā, un aizsardzībā bija uzreiz baigās problēmas, ka Šreders netika galā par to mismeķi. Nu, tā ir, nu, tas ir tā, ka, nu, tās zvaigznes baigi respektē tomēr tie treneri. Bet mūsu treners un komanda dara to labāko, ko var izdarīt tenī brīdī, un tas arī dara to mūsu izlases baigi spēcīgo. Ja žēl, es saku, nu, ka bišķiņ pietrūk, jā, tikai. Nu, jā, nu, Šreders smieklīgi vai kā, bet ir iesaļojies pusfinālā. Te man arī Kārli interesētu, viņam arī šodien spēlē tā plus-mīnus statistika ir mīnus 20, pārliecinoši sliktākā komandā. Varbūt ne tikai par viņu, bet vispār, cik, kā jūs kā treneris, tev šim statistikas rādītājiem pievēršat uzmanību? Cik tas objektīvi atspoguļo spēlētājiem gāja no rokas vai nē šodien?
Nē, nu, protams, ja viņš dara, nu, kā teikt, viņš var izdarīt daudz labas lietas, ja, tur uzbrukumam, ja, nu, labs šreders, tur beigās tāpat viņš nospēlēja tur tās dažas uzbrukumas, bet, nu, mazliet mēs bijām noguruši un mazliet nogulējām dažās pozīcijās, kur varbūt sākumā mēs nebūtu nogulējuši. Bet, nu, protams, nu, šī spēle viņam bija traģiska, nu, ja, piemēram, viņš būtu mans komandas spēlētājs un viņš šādu spēlētu, nu, es nu, tur malā sēdētu galvu saķēris, ja. Ja un, no ceturtajā ceturtajā viņš spēlētu pie jums? Efektivitātes rādītājs vai kāds, tur bija visi komponenti, bija pilnīgi, pilnīgi švakis, komandas spēle nav, organizācija uzbrukumā nav, metiena precizitāte zema, aizsardzībā diezgan vājš, nu, tur izņemot pāris pārķertas bumbas, tu neko viņam nevar, kā teikt, aizķert aiz viņa labās darbības. Jā. Tad es varētu, pie jums viņš šādā ceturtajā ceturtajā nebūtu spēlēts. Nekādā gadījumā. Vispār tas varbūt. Skaidrs. Labi, Šreiders, Šreiders, lai viņš tiek pats ar sevi galā, varbūt šodien kādās no kaut kam uzmanības. Mūsu izlasē galā. Tieši tā. Ļoti spilgti aizsarga pozīcijā Artūrs Žagars jau kārtējo reizi šajā čempionātā un tik ļoti svarīgā spēlē 24 punkti, 8 piespēles, ļaidāk svarīgi grozi. Nu, to, es domāju, grūti kaut kur piesieties viņam šodien. Nevar piesieties, nē. Es esmu viņam kaut kur piesājies turnīru laikā personīgi, bet šodien nevar nekur piesieties. Malac ceturtā ceturtdara, principā, vilka to atspēlēšanos Latvijai. Un sāk arī iet cauri, jo pirmajā puslaikā tiem cauri tos sārgainis viņam nevajadz galam izdevās finišēt, bet otrajā puslaikā atkal jau sanāca mums arī pabeigts galam, tā kā Malac Artūrs. Šeit mums jautājums, vai pēdējā sekundēs tomēr nevajadzēja iet uz diviem punktiem, ja laika taču pietika. Nu, ķertas pieļauj, ka viegli atbildēt, bet laukumā to bija ļoti, ļoti grūti realizēt tajā brīdī. Tur jau Kārls arī pareizi pateica par to, ka tas bija, nu, būtībā spontāns lēmums, kas tev bija jāpieņem un pēc tāda adrenalīna, ar kādu tu esi atcities pēdējos uzbrukums un ticis pozīcijā, ka tu esi būtībā rokas stiepienu attālumā no uzvaras vai vismaz no pagarinājumu, bet tu vienlaiks tu jūti, ka tev laiks spiež un tev patiesību sakot, iespējams, nu, viņi zināja noteikti, cik paliek laiks pēc metiena. Nu, apmēram, tur 8-9 sekundes, ja, bet tur vēl bija cīņa par bumu, kamēr viņš viņu, tā teikt, nokontrolēja, gāja pāri. Nu, es šaubos, ka viņam bija vēl laiks pacelt acis uz tablo, lai paskatītos tā, bet, nu, zin kā, atkal, nu, tu nevari pārmest Dāvim, ka viņš met trīnīt no 8 metriem, pat ja tas ir nedaudz disbalansā, kā bija šoreiz. Viņš tādas metienas ir trāpījis, tas, protams, piekrīt, tas nav viņa perfektākais metiens no otras puses, nu mēs redzējām, kāds viņš šodien pēc izskrējiena, pēc tur ir gan tur viņam tos tagars, gan karali, ko viņam tur taisīja uz 45, nu var visās spēlēs to viņš ir darījis, nu viņš diezgan lielā disbalansā ir pieredzes mest pēc tā ātrā izskrējiena līdz ar to, nu lai nu kuram pārmest viņam es nepārmetīšu neko, un tas bija ok, viss bija labi, nu, kā teikt, viena metiena spēlē beigās bija. Jo Dāvis jau. Mēs jau visi zinām, kas ir Dāva stiprākā puse, ne jau caurgājiens, jā. Ja bumba ir Dāva rokā, viņa stiprākā puse ir metiens, jā. Ja viņš iet pretējs caurgājienā, tad visi teikt, kāpēc tu iet caurgājienā, tu taču esi labs metējs, kur un tad ir caurgājienā noteikti tā kvalitāte būtu vēl zem, nu, kā teikt, būtu zemāk nekā šāda tipa metiens. Kārli, viņš šodien mēģināja, kas divas reizes iet cauri. Jā, viņa stiprākā puse, es domāju, nu tādos pīdos, ko paši stiprāko gribi, nu kā teikt, uztaisīt. Man šādos pēdējos sekundes caurgājienos arī cerēt uz pretnieku pārkāpumu diviem sodmetieniem, nu tas kungi jums noteikti pašāk pieredzi, man šķiet, tad ir tiešām diezgan reti piepildus un tādos ļoti, ļoti acīm redzamos pārkāpumos, nu, Tā nav situācija, ko pēdējās sekundēs var cerēt uz soda metieniem, pareizi, vai ne? Jā, turnīrā es jau piedzīvoju vienās, tā bija laikam Côte d'Ivoire pret kaut ko, neatrodu pret ko, bet viņiem iedeva noteikumu pārkāpumu absolūti smieklīgi 0,1 sekundi līdz beigām, nu, ok, pretinieks abas sodas aizmet garām, tāpat bija pagarinājums, kurā šis pretinieks vinēja, bet, nu, tie svilpi, protams, redzam, bet, protams, lielākoties tev ļautu izspēlēt to vienkārši pašai, nevis tiesnešiem izšķirt šo šādu epizodu. Jā, nu, pieļauju, ka šo pēdējo minūti, pēdējās sekundes pat vēl analizēs un analizēs, galu galā likme, šī metiena likme bija tik augsta.
un joprojām sāpīgi nedaudz to atcerēties, tāpēc varbūt to mēģināšu nedarīt, mēģināšu paprovocēt nedaudz Vācijas izlase pasaules čempione. Ir varianti, nav variantu. Es domāju, ka Vācijas izlase, ja, nu, protams, nu, nu, tam Šveidriem vairāk šādas spēles nebūs. Nu, tas ir skaidrs, nu, šis bija viņa tāds, kā teikt, sliktākā spēle, jo regulāri, jo mēs redz zinām, viņš met pa 20 punktiem un dod pie, pa 10 rezultīvām piespēlēm. Ja. Un līdz ar to, protams, ka Vācija ir vērā ņemams spēks. Ja. Nu, tagad sanāk, ka Vācija ir, tātad Vācija ir jāspēlē ar Amerika, jā, nu, protams, kad šī pārītā tie favorīti ir amerikāņi, nu, un nevis vācieši. Nu, līdz ar to tiem vāciešiem šāns kļūt par pasaules čempioniem samazinās. Jā, jā bet no ASV visticamāk, lai kļūt par čempioni, jebkurā izlasē ir jāpieveic kaut kurā turnīru. Nē, nu, es domāju, ka fināls tāds, manā skatījumā fināls, nu, Serbija izskatījās fantastiski labi, labākā spēle šī turnīrā spēlējot ar Lietuvu, es domāju, tā Tā bija tā serbu, kā teikt, klasika, kur viņi spēlē aizsardzībā, kā teikt, ar maksimālo pašadevi, ja, un uz emocijām. Ja. Tas, kas varbūt viņiem ir pietrūcis pēdējos gados daudzos turnīros, ka viņi jau tās tā kā visi tie spēlē tā kā tāds zvaigžņa statusā, un tad viņi vairāk tā kā, nu, nu ko tad mēs tur baigi sitīsimies aizsardzībā, gan jau uzbrukumā mēs nospēlēsim. Tad šī bija tā spēle, kad no Lietuva, ka viņi sitās aizsardzībā, visiem bija mutas ciet un nevis tur ar tiesnešiem visu laiku runāja un tur kaut ko plātījās. Tā kā manā skatījumā Serbi tā turbinās, tad finālā varētu būt nu, Serbi Amerikāji. Tom, varbūt tev pārdresēšu jautājumu tīri salīdzināšanas dēļ. Nu jā, es laikam Vācija tik ļoti nenorakstītu. Jā, es zinu, Amerika būs pārfavorīts, bet... Vācija arī ir ko likt pretī fizikalitātes ziņā, atlētismu ziņā, ko jau mēs šodien redzējām pret Latviju. Okay, Latvija ir cits pretinieks, nav ASV, bet tik un tā izcīnīja pie 14 bumbas uzbrukumā. Atlēkošajās dominēja šodien. Tā spēle nemaz nebūs tik viegla amerikāņiem. Iespējams, jā, ka viņi uzvarēs, jā, viņi spēlēs finālā. Teikt, ka tā būs pastāja kā pret Itāļiem? Nē, es tā nedomāju. Un, Ja Vācija kaut kā izrāta uzvaru pret Ameriku, es nebūtu baigi pārsteigts, bet kopumā, protams, Amerika ir favorīta, un es pagaidām arī viņus ielikšu finālā. Otra pāris Serbus vēl nelikta finālā, lai gan manā prognozē Serbi bija finālā. Es tomēr domāju, ka ja Kanāda kaut kādā veidā uzvarēs šodien Sloveniju, tad Kanāda būs vēlāk finālā. Ko tas nozīmē kaut kādā veidā tu Slovēņus par favorītu? Nē, nu, ja Kanāda atradīs risinājumus, kā apturēt Dončiču, un neļaus citiem izpausties, tad Kanāda var arī uzvarēt šodien. Vienkārši Kanāda arī ir savas problēmas mobilitātes ziņā un aizsardzībā garajā galā, tāpēc viņiem arī ir daudz pozīcijas, kurās viņiem nepieciešam uzlabojumu. Es tikai tādēļ pabrīnījos, ka Kanādu šeit arī vēl no rīta skatījos bukmeikeri prognozes Kanādu pret Sloveniju ir ļoti, ļoti liela favorīta izlikta. Tas man arī nerodas pārsteigts, tad galvēs salīdzināt. Nu, un varbūt noslēdzot aplīti ģirt Vācija pasaules čempione pāris vārdos. Nu, jā, nu, nu kā, klasiskais teiciens, ka nav vāja vairs komanda palicis, jā. Bet es nedomāju, ka Vācijai, nē, es tomēr palikšu pie tā, ko es pirms turnīru teicu, ka ASV un Kanāda spēlēs finālā. Tā kā es domāju, ka Ja nenotiek brīnums šodien Slovenijas spēlē, jo Slovenijai nav nekāds izcilēts čempionāts, bet nu, mēs zinām, ka vienā spēlē Dončičs var nospēlēt arī vienmēr 50 punktus un atdot tur 15 piespēles un iesaistīt visas komandas biedrus. Līdz ar to vienā spēlē viss ir iespējams, bet ja ņem vērā, ka Kanāda iepriekšo spēli pret Spāniju, nu, godīgi saka, nospēlēja zemes ar savu līmeņu un viņiem nu, beigās tikai tur nu, būtībā paveicās, jā, ka viņi vinēja to spēli. Tad es pieļauju, ka viņi būs motivētāki. Kanādai tomēr šī ārējā līnija. Un atdevu spēli Brazīlijai, lai mums būtu jāspēle, nebūtu ar Sloveņiem. Jā, jā, nu viņiem tur bija. Nu, ja viņi spēs saņemties, nu kaut gan nocpus. Nē, es tomēr palikšu. Nemainīšu šos domas. ASV Kanāda būs finālā. Jā. Tas noteikti šobrīd
Bija pirms vakardienas piesaukts kā Latvija-Lietuva ideālais fināls, to, ko mēs vēlējāmies, nu nesanāca nevieniem, ne otriem. ASV Kanādas, domāju, neitrālie līdzitēji, un arī mēs vairs nevarēsim par tādu finālu sūdzēties. Mēs toties rīt Latvijas izlases spēlēs pret Itāliju, sākot cīņu par 5. līdz 8. vietu. Nav daudz, tā teikt, laika palicis, kurš vienkārši līdz spēles sākumam, tas sanāk 21 stunda. Tas ir ļoti maz, bet no es ceru, ka gan līdzitējiem, gan arī Latvijas cilvēkiem, kur ļoti atbalstīja Latvijas izlasi, vēl šī spēle interesēs, jo nu nevar būt tāda situācija, ka mēs aizbraucam uz pasaules kausu. Mēs vairs nespējam par medaļām, visi paldies, mūs vairs neinteresē. Nu, tā nedrīkstētu būt, tā ka gaidīsim rītdienas spēli pret Itāliju. Paldies, kungi, par pieslēgšanos, tiešām novērtēju visa turnīra garumā. Un paldies cilvēkiem, kas sekojat Latvijas izlasē, kas skaties pēcgaršu, aicina diskutēt, iecēt jautājumus. Satiekamies rītdien. Paldies visiem. Paldies, vislabāk. Paldies, uzvēršanos.